Gribi izdziedāties tā, kā sirds pamudulēts laukā? Esi gatavs satikt spožākās skatuves zvaigznes. Un slavenības? Jā, jā, mūs arī. Nu tad tiekamies un svinam to gadumiju nost! Kopā ar Olgu Rēcku, Samantu Tīnu, Viktoru Lopčenovu, UFO, Pērkonu. Liepājas, Valmieras, Dailes un Nacionālā teātra aktieriem un vēl un vēl! Tiekamies 28. Decembrī Jelgavā. Vecgada dziesmu koncerts spēlē, es šonakt būšu laimīgs! Biļetes biļešu pardīves kasēs! Yes.